Nu ko, esam pie BM auto. Esam kaut kas taisīt. Nu tā, mums ir jānomaina viena atsaita aizmugurē. Jāsamontē kaut kāds riepas. Man liekas, ka pārējais viss bija labi. Mašīnē vakar te bišku test drive viņu uztaisīja. Jābrauc rīt uz ropažiem uz treniņu. Atsēt, ā, šitā jau ir šāps. Vai ne? Es to sapratu. Ā, jā, bišķi. Tāds kluks. Pēc tam tā rūpnīca no Jošķika prasīs to bišķi. Mārtiņ, gatavs būs? Gatavs būs? Nē. Nu kas? Bukas pareizi ielika? Redzēji, ko es vakar dabūju? Redzēji, ko es vakar no dāņa dabūju? Ielējām šīro te. Valvalēnu. 10 vēs ēžam šitajā monstrā. Nu, bembīts kā jau bembīts. Kaut kā deļīt viņam bišķi garšo uzēs. Kā nekā viņš arī, nu, dzīvi tomēr ir bišķi redzējis un diezgan slodzē ir gājis. Ielējām vēl olēnu. Un šobrīd var teikt, ka viss ir gatavs. Riepas salikām. Salons ir izpucēts. Nu, labi, te ķiverītes un drons mētājās, bet salons viss ir tip-top. Jā, jāaiziet vēl Dainim bišķīt uz nerviem pakrist, ja viņš to kaut ko dara šobrīd. Jāpakrīt Dainim uz nerviem. Tad jāaizbrauc savērsumus noregulēt. Tad jau vakarā uz treli un uz ropažiem. Daini! Es tikko sadirstu, ko atbildīgi dara. Vadītāji apliecība lūdzu uzrādē. Nav. Nā. Nu, patiesības bīdz. Rāda redzēt. Puse? Ja no otras puses skatās, te pilns? Izrādās, ka mums vēl teļi jau ir mašīnā iekļūt. Mums jau arī diezgan pozitīvi. Tu riteņi griežās? Nu, nu, nolaus tos spoguļus, davai! Nevar! Kaut kā šādi. Divas komplektes paņēm līdzē ar iepām. Aizmugurējām, protams. Tās netiek. Ātri tiks nospolēts. Un pagājušā gada ķivers. Jāpaņem līdzē, jo... Šoreiz es braukšu ar citu stūrmani, jo mans stūrmanis izdomāja, ka viņš pats grib pamēģināt izbraukt, saprast savus laikus. Un tā kaut kā. BMS arī viss ir sariktēts. Degviela ir. Ā, nē, nepigā, degviela nav. Ielē benzīns. Pārējais viss eļļas ir, viss ir tā kā vajag. Busiņiem viss ir smuki. Jāgaida drīz zvans no Džeka, kas
savērs un saregulēs. Tad jau būsim pavisam gatavi. Savērsums tikko ir uztaisīts tip-top. Priekš bija ok, aizmugurē bija neliela nobīde. Bet toreiz, ka mums mainītos aizmugurē to tiltu un polī bukses saliek iekšā, tad gandrīz pat izdevās uz acu atlikt apakaļ tā kā vajag. Nu ko, jābrauc karināties augstu. Dabojām pie Daiņu štropēties, jo viņi būs abiem štropas aizmirsuši. Bet nu, ir ready to go! Nu, un kā jau parasti, aizskatēt savu kārvašu izbraucam. Nu, labais rīts. Tikko braču savācu. Braucam pakaļ vēl diviem štopētājiem. Nu, ko? Atbraucām uz Rīgu. Un tagad mums ir šī tāds stena aparāts. Kā, ja kādreiz kādam varbūt vajag kaut ko aizvest, droši var zvanīt. Visticamāk būs pa dārgo, bet nu, var mēģināt. Tā kā, varēsim tagad diviem BMW'iem braukt uz Gonkā. Nu, lai mazāk vietas aizņemt, mēs vēl šitā beigās izdarījām. Trelis ir su evakuātoram. Un tepat pa smuko ar visiem uguņiem. Ar āķi. Brauc kā pienākās. Nu, jau būs pa daudz smuki. Nekot cigāram jāigu. Šitais uzraksts pēdējais. Krista, 10, pārzina, BMW, uzbūru. Teicu neviens. Braucam trasu pierakstīt. Ķivers ir, noskaņojums ir, rindais muguras ir, būs. Es nezinu, vai kaut ko var dzirdēt, bet trasu pierakstījām. Braucam tagad uz pirmo startu. Mēs jau tā ir nopratās. Es aizmirs paņem, blēc, stāvēju uz plauktiņu un izskrit no šitam bija bail no manas braukšanas, pats šogad brauc. Drīzāk viņš saprat, ka tu pa lēnu brauc, viņš parādīs labāk, kā jābrauc. Redzēs dienas beigās. Pirmā dopa nobraucām, nav nejausmas kā laika mēs zinām, bet nav nejausmas, vai tas ir ātri, vai tas ir lēni. Nu, cerēsim, ka šitajā otrajā kaut ko pieliksim klāt, tas segums tāds interesants. Pie vietām viņš ir tāds irdens, vietām viņš ir itīgs pliens, un tad ir tā, ka tev ir saķer, nav saķer, tad tur tā biška ir jāpiedomā. Bet nu tagad jau arī, kā jau es kaut kādu laiku neesam braucis nekur. Nu, būs. Uz nākamo dopa nomainīs riepas, tu mēģinās vēl dot virsū. Tā, gaidam. Re, konkuls iedos rezultāts. Neatceru, ka būs ātrāk nekā pirmajā dopā. Bišku vairāk it kā iekaras, bet tas jau nekāds rādītājs baigais nav. Ot, no. Nu, cik te ir? O, 45! 7 sekundes pats sev iekabināja. Nu, bišku 6 būs. Ir labi.
mēs tevi izzināmies! Kaut kā prātīgi pabraukājam, jo neko neredz. Pilns samot ar rokām. Galvais, lai šitais mazais sūts iznāk ārā. Nu, šitais jau arī? Jā, tad ir tur viss kārtība. Es te teicu, jāatsāc, ka tas atāķēs. Ieslēdz Emil, tas uguņš, es gribu atsāt tos facelift piekabas, tos lukturs. Nē, uguņš mašīnē. Pagriezēm parādi. O, tā ir facelift piekaba. Nu tā, laižu mājās. Stūrmans un otru pusiņu no muguras brauc. Bēmas mums ir patās aizmugurē. Nu jā, treniņš kā no biķerniekiem nekur nebija baigi braukājis. Un kaut kā likās kaut kas pietrūkst. Man bremzes kaut kā bišķīt nepatik. Un tagad zinu, ka bremzes jāsatais mašīnu, vajag bišķīt augstāk pacelt. Bet šoreiz kaut kā līdz galam nebija pārliecināts par sevim. Citreiz tā, kā pateikt, nu, liekas, ka nebija īstā braukšanas diena. Labi, šis ir treniņš, jo ne, bet kaut kā tomēr kaut kas nebija. Likās, ka varēja daudz labāk. Bet, nu, braucam tagad mājās. Un pa ceļam jāizdomā, kaut kur jāiebrauc paēst. Paņem šitos. Nebūt
paņem vietu to, kas paņem šito. Es jau metu vispār vārtos. Ies pa tajien ārā, ne? Pa ķēķi pusi. Mēs jau lauģi. Mēs jau tā varam. Nu ko, super veselīgi paērām tikko McDonaldā. Nu ka vīri piestūmuši vēdars. Jā, lai soļis jābrauc mē. Skats gan diezgan labs. Nu ko, beidzot mājās. Ir kaut kā pus 12 vakarā. Esam nokarinājušies, nomazgājuši jauno evakuatoru. Un jāiet laikam beidzot gulēt mājās. Bet nu, jā, ja nu kādreiz kādam ir vajadzība pēc evakuatora, bez šoferi viņš noteikti netiks nevienam dots, bet ja kādreiz ir vajadzība kaut ko aizdrošot man uzmeklēt arī. Nu, vairāk viņš bija tika pirkts autosportam, bet nu, gan jau kādreiz kaut kā ar halīti arī pavīt paņems. Tā kā nu, paldies, ka skatījāties. Čau visiem! Un ja jums interesē šādu veidu saturs, kas ir saistīts ar kaut kādu amatieru autosportu, kaut kas pa bembiem un kaut kas no tās sērijas, tad ir arī TikTokā profils Hazenpot Motorsport. Un visi aicināt arī tur droši piesakot, ja kādam interesē. Un čau, līdz citā reizē!